Pret laiks ir 5 un 10 minūtes. Latvijas basketbola sezona oficiāli ir sākusies. Sākusies tā ir ne tikai augstākajā divīzijā, bet arī zemākajās Latvijas basketbola līgās. Izņēmums nav arī Latvijas reģionālā līga, kuru kādreiz zinājām kā LBL 3. Šajā līgā šogad spēlē arī divas Liepājas apkārtnes komandas – basketbola klubs Grobiņa un BK Nīca BL inženieru tīkli. Šodien pie mums viesojas Nīcas komandas kapteinis Toms Fridsbergs, lai parunātu par komandas izveidi, sezonas mērķiem un arī citām aktualitātēm. Sveiks, Tom! Čau! Iesākumā pastāsti par to, kā vispār radās komanda Nīca BL inženieru tīkli. Ja saprotu, pareizi komanda nav pilnīgi jauna un mainījies tikai nosaukums. Jā, nu šo visu gadu laikā mainījies nosaukums, man liekas, trīs reizes. Pats sākums bija tā, es vēl pašā sākumā nebiju komandā, bet pēc leģendām, pēc nostāstiem dzirdēju, ka pati tā ideja dzima neformālā gaisotnē. Pie viena no komandas spēlētājiem vienkārši dārzā izdomāja, ka varētu uztaisīt kaut kādu komandu. Un nu jā, tāda tapa komanda LPPP, tas sanāk pašvaldības policijas komanda, un divus gadus atbalstīja policija, pēc diviem gadiem jau policija vairs nevarēja mūs atbalstīt, un tad jau piesaistījās Nīca. Četru gadu laikā bija veiksmīga sadarbība, izcīnījām gan zelta medaļas, gan arī sudraba medaļas. Un tad šogad, jā, spērām tādu krietnāku soli, atradām ģenerālu sponsoru, lielu darbu izdarīja mūsu menedžers Ģirts Novickis, viņš ļoti daudz ko sadarīja un atrada arī sponsors, un tā skaitā ģenerālu sponsoru, kas mums ir, un tāpēc arī izlēmām, ka nu, startēsim līmeni augstāk LBL 3. Ieskatsē varbūt nedaudz komandas sastāvu, kas ir tie basketbolisti, kas spēlē Nīcas komandā, visi ir tikai un vienīgi amatieri, varbūt ir kādi izbijušie arī profesionāļi? Nu, neslēpšu, mums ir izbijuši profesionāļi, ir spēlētāji, kas ir spēlējuši LBL 1, ir, kas spēlējuši LBL 2, un ir tādi, kas pataisno no sporta skolas, kas ir no jaunatnes līgām spēlētāji. Un, nu jā, un ir gan no Liepājas, ir arī paši vietējie nīcinieki mūsu Daudz sastāvā. Ir. Nu, ir daļa, varbūt tās ne 50 uz 50, bet no daļa ir. Nu, vairāk par vienu. Nu, vairāk ir, jā, ir vairāk. Un jā, un tad tas tāds lielāks izaicinājums varbūt tās ir kaut kādas izbraukuma spēles, kur, nu, no Liepājas vai no Nīcas izbraukt, nu, iesaistīties spēlēs būs grūtāk, tā kā izrauties no darba. Bet, nu, jā, viss spējam. Jā, par to noteikti vēl parunāsim, bet vēl nedaudz, kas bija tas motivators, kas jums lika izvēlēties šogad piedalīties Latvijas trešajā pēc spēka līgā? Jā, bija komandas sapulcs pēc sezonas beigām un gribējās, redzējām to potenciālu mūsu sastāvu ziņā un ka spējām daudz ko vairāk nekā Rietumlīga un pilsētas čempionāts. Jā, nolēmām par labu LBL 3, lai gan vēl pavīdēja idejas par LBL 2, bet tas mums likās bišķiņ pa jaudīgi sākumā. Vēl nedaudz par augstu, vai ne? Jā, un tad iztestēsim tos ūdeņus LBL 3, kā būs ar šiem te izbraukumiem, ar pretiniekiem, un tad, nu, jā, ja veiksmīgs starts būs, un ja būs iespēja, tad varbūt tās nākošas sezona startēsim LBL 2. Tātad, ja pareizi saprotu, tu esi komandas kapteinis. Kā notika komandas kapteiņa izvēle? Visi balsoja vai uzreiz jau kāds pateica, ka Tom tu būsi kapteinis? Nē, tā viennozīmīgi nebija, ka pateica, tagad visi tu būsi kapteinis stūrē, bet bija tā, ka bija komandas arī pirmā sapulce, tā teikt, un atklātā balsojumā bija izvirzīti 4 kandidāti, pa kuriem tad arī atklāt katrs balsoja, katrs stāstīja savus kritērijus, pēc kuriem tika atlasīts. Man pa pārsteigums arī bija to 4 cilvēku sastāvā, starp lieliem uzvārdiem tieši izvēlējās mani. Un tad, nu, jā, pirmais gads pie tā teikt komandas stūras kapteņa statusā, un tad, jā, centīšos darīt visu. Smaga nasta. Nu, bišķiņi ir atbildība, jā, bet es domāju, ka tas viss ir izdarāms. Runājot par treniņiem, cik bieži un cik regulāri komandas savācas kopā un aizvada treniņus? Nu, cenšamies regulāri, bet ar to apmeklējumu ir kā ir, jo citiem ir arī darbs, ģimenes lietas un tā pilnvērtīgi varbūt tās nu, nesanāk uzreiz to treniņu aizvadīt, bet mums ir zāle Nīcā,
Mums Nīca ļoti, ļoti palīdz ar zāli, un tad cenšamies aizbraukt uz Nīcu. Teiksim, vakardien arī sanāca tā veiksmīgi sarunāt arī olimpiskajā centrā, mazliet patrenēties, tad jau mēs bijām vairāk. Un tā, nu, tie treniņi, kā ir, tā ir, kurš spēj, kurš kur trenējās, citi varbūt tās Rīgā, citi varbūt tās citur. Un, nu, galā kaut kā jau tiekam uz priekšu. Kas ir tas, pie kā jūs treniņos strādājat? Tā ir tehniskā meistrība, taktiskās nianses vai, nu, kā liela daļa amatieru komandu vienkārši atnāk un uzspēlē savā starpā? Nu, jāskatās, cik cilvēki atnāk uz treniņu. Bet cenšamies tādu kvalitatīvu treniņu novadīt, bet, protams, ja ir mazāk cilvēki, tad vairāk, tā teikt, piešaut roku. Mm-hmm. Teiksim, vakar jau taktisko zīmējumu tā izspēlējām pāris kombinācijas. Mūsu komandā vairs pusaudzis Kristis Pīternieks, kas mums uzzīmēja visu. Un tā kā nekādas ziepes mēs tur, lai nesastrādājam laukumā. Mm-hmm. Šogad Latvijas reģionālajā līgā spēlējat Rietumu konferencē, nu tas diezgan saprotams. Tajā kopumā ir 13 komandas, bet ļoti maz skatījos komandu ir no Kurzemes, un lielākā daļa ir gan no Zemgales un arī Rīgas. Vai varam secināt, ka Kurzemes reģionā basketbols nu, nav tik attīstīts kā citos novados? Es tā neteiktu. Jā, lielāka koncentrācija ir tieši Rīgā, un tad arī tas Rīgas komandas ir izformētas vieni austrumos, vieni rietumos spēlē, un pa to Kurzem tāpat tās var salasīt šīs 11 komandas, arī ir dažādas līgas, varam paskatīties arī LBL2, ka ir pāris no Kurzemes komandas, nu, līdz ar to arī pa tām līgām sadalot, es domāju, tas izlīdzinās, nav pamats bažām. Tātad Kurzemē basketbols ir un būs. Bet vēl tas nozīmē arī, ka nu, būs jāmēro gari kilometri izbraukuma spēlēs. Vai spēsiet šajos izbraukumos savākt pilnu sastāvu, ņemot vērā, ka visiem ir tomēr pamata darbs un iespējams, ka arī nedēļas nogalēs būs jādara savus pamata darbs, nevis jābrauc uz basketbolu? Tieši tā, un arī spēles ir paredzēts arī trešdien, ceturtdien vakaros izbraukumos. Bet, nu, teikšu tā, ka komandas kapteiņas visiem pretiniekiem ziepes tāpat tās būs no mums. un kaut kā jau mēs tiksim ar to galā, un arī mums rītdien ir spēle Rīgā, mēs arī novācāmies vajadzīgais skaits. Un cik būsiet rīt? 8-9 kaut kur būsim. Pietiks. Es domāju, tas ir pietiekami, un visi komandā ir, tā teikt, kaplētāji, visi cīnītāji, un jā, viens otru gatavs aizstāvēt, kaut vai spēlēt vienu sekundu, vienu minūtu, cik vajag, tik atdos visi. Pagājušā nedēļas nogalē nejauši sastāpa vienu no Grobiņas komandas spēlētājiem, kurš nešaubīgi teica, ka smagākā cīņa Rietumu konferencē viņiem būs tieši pret Nīcas komandu. Vai arī jūs pievēršat īpašu uzmanību tieši Grobiņniekiem vai redzat arī citus konkurences cīņā par Rietumu konferences labākās komandas godu? Ir tā, ka jā, Grobiņa ir spēcīga, jo tajā ir, viņu sastāvā ir principā visi no pirmās divīzijas, no pilsētas čempionāta labākie spēlētāji. Atskaitot nu, Nīcu un divus spēlētājs no promenādes. Un es domāju, tās cīņas būs saistošas. Tāpat tās arī tās būs uz papīra izbraukuma spēles, bet tāpat tās, ja būs iespēja, skatītāji būs. Un es domāju, būs azartiska cīņa. Viens otru labi pazīst, un arī mēs centīsimies šo te reklamēt afišu taisīt tīri uz šo te derbī, jo nu, ir forši paskatīties, teiksim, Liepāja pret Ventspilu, nu tad šeit būs Grobiņa pret Liepāju, Nīcu. Jā, Grobiņa pret Nīcu. Vai cīņām būs arī cits raksturs, jo ņemot vairāk, ka esat spēlējuši savstarpēji arī pilsētas čempionātā, nu šoreiz spēlēsiet nacionālā līmenī? Es domāju, jā, jo tā teikt, tik koncentrēti pret visiem spēlētājiem nav sanācis pilsētas čempionāta laikā. Mēs uzspēlējam, varbūt tās katrā komandā ir pa līderim, tad šeit būs vienkops. Bet es domāju, ka nu, viņi ir uzvarami, un mēs darīsim visu, lai izcīnītu uzvaru, jā. Tātad jau rīt komandai paredzētu otrā šīs sezonas spēlē, jāviesojas pie BJBS Rīga Pārdaugavu komandas, kas jau divas spēles ir aizvadījuši, abās cietuši zaudējumi. Cik daudz jūs skatāties arī uz pretinieku veiksmēm vai neveiksmēm pirms spēlēm? Jā, mēs skatāmies, tā teikt, mums šī līga ir jauna līga, pretinieki ir maz zinām, izņemot Grobiņu un varbūt tas, ko mēs esam tā redzējuši citās līgās spēlējam, un mēs cenšamies pievērst uzmanību, saprast, kas ir tie spēlētāji,
bet tādu lielāku kopbildi mēs varēsim spriest tikai pēc 1. apļa. Un teiksim tā, kad arī skatījāmies Rīgai, tagad, kas būs mūsu pretiniekos, izskatās, ka tur ir sportskolas džeki, bet nu, tāpat tās būs jāskrien un jācīnās. Nu jā, variants. Sportskolas džeki arī būs tie, kas aktīvāk, visticamāk skries, vai ne? Jā, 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 tā kā mums, kas ir varbūt tās bišķiņa uz veterānu pusi, tad dabūs vairāk uzskriet, iesvīst, bet nu, jā, būs labi. Labi, noslēdzot, kādus mērķus esat komanda šajā turnīrā uzstādījuši, proti kādā gadījumā sezonu varēsiet uzskatīt par izdevušos? Es uzskatu, ka mums ir visas iespējas un mūsu mērķis ir izcīnīt pirmo vietu pilsētas čempionātā un arī šajā rietumlīgā. Un arī daļa no mūsu komandas piedalās šajā Top Gun turnīrā 3-3. Mm-hmm. Ar komandu Supertus nosaukums, un jā, tajā mēs arī tā kā centīsimies nesavārīt nekādas ziepes un parādīt normālu sniegumu. Labi, novēlu, lai visi šie mērķi piepildās šajā sezonā un lai Latvijas reģionālajā līgā tiktu izcīnīt zelts un finālā pret Grobiņu, vai ne? Jā, tas, nu, bet tas, protams, kaut kas, tas būtu kolosāli pie pilnām tribīnēm, tas būtu ļoti forši. Labi, novēlu veiksmi un paldies tev, ka atnācis šodien uz Rietumu radio. Paldies, paldies. Atgādinu, ka sarunājāmies ar Nīcas BL inženiertīkla komandas kapteini Tomu Fridsbergu. Šajā brīdī ir 5:22 minūtes. Rietumu radio.